Latvijā arvien biežāk tiek piesaukts jauns valūtas veids – kriptovalūta. Iespējams, lielā daļai tas neizsaka pilnīgi neko, bet citi jau aktīvi veids norēķinu šajā augsta riska virtuālajā valūtā. Aizliegt bitkoinus un citu virtuālo naudu Latvijā negrasās, taču regulēt gan, un šādiem darījumiem varētu piemērot kapitāla nodokli. Bet kā izsakot cilvēkiem, kuri šādus darījumus veids, par to šodien diskutēja Saeimas komisijā. Stāsta Judita Čunka. Latvijas likumdošanā ir definēts, ka kriptovalūta ir līgumisks maksāšanas līdzeklis, bet ne likumīgs. Tas nozīmē, ja divas puses savstarpēji vienojas, ka grib slēgt darījumus virtuālajā valūtā, viņas to var darīt. Taču tajā pašā laikā likumos nav atrisināti citi jautājumi. Ārkārtīgi nepieciešams šis regulējums, lai tiešām saprastu, kas tas šis ir. Prece, pakalpojums vai kapitāls vai nu, vienā, mums patiesībā, kā nodokļu administrācija būtu vienalga, kas tas ir, bet mums būtu ļoti būtiski saņemt šo definējumu. Ja norēķins un ieguldījums kriptovalūtā pielīdzina saimnieciskajai darbībai, tad būtu jāmaksā nodokļi. Vairāk mēs liecamies uz, tā kā uz kapitāla nekā uz šo preču modeli. Tikpat lielu? Šobrīd mums kapitāla nodoklis ir 20%. Dānija vai Holandē bija 2%, viņa bija nodalīts. Ja mēs šo te Latvijā nepiemērosim, jā, ziniet, kas notiks, nu, tad cilvēks pieredzistrēsies Dāni, piemēram, ja viņam būs tur miljons vai vairāk, un viņš gribēs to naudu izņemt, nu, viņš taču nemaksās Latvijā 20% kapitāla pieauguma nodokli. Viņš paņems tur, kur ir 2%. Izskanēja arī priekšlikums darījums ar virtuālo valūtu uzrādīt deklarācijās. Finanšu izlūkošanas speciālis norādīja, ka nepieciešams regulējums arī krimināla likumā un terorisma apkarošanā. Bažas radot tas, ka virtuālās naudas maciņa īpašnieku nav iespējams identificēt. Katram klientam ir sava privātā atslēga, kuru neviens cits nezin. Viņš šo atslēgu, protams, var nodot, kam viņš grib, saviem radiniekiem, līdzdalībniekiem un tā tālāk. Jautājums par to, kā mēs iekasēsim nodokļus, ja mēs nezinām privātu atslēgu, mēs netiksim pat vienam maciņam klāt, un maciņu skaits nav ierobežots. Ja tā persona pati neuzrakstīs deklarāciju, tad teiks, jā, tas ir mans maciņš, tie ir mani līdzekļi, visos pārējos gadījumos attiecīgi mēs neko nevaram izdarīt. Ar ministru kabineta lēmumu ir izveidota darba grupa, kam līdz 1. Jūlijam ir jāizanalizē, kādu likumdošanas uzlabojumu nepieciešams saistībā ar kriptovalūtu izmantošanu. Katram cilvēkam, kurš darbojas ar šīm te kriptovalūtām, ir jāsaprot, ka šī gadījumā riska viņš ņem pats uz sevi, ka vismaz pagaidām, kamēr nav nekādi likumos iestrādāti aizsardzības mehānismi, valsts atbildība, jeb publisko iestāžu atbildība par šo te cilvēku uzņemto risku nav nekāda. Tad cilvēks pats ir atbildīgs par to, ko viņš dara ar kriptovalūtām. Latvijas Banka secinājis, ka sabiedrībai trūks zināšana par to, kas ir kriptovalūtas un kādus riskus tās nes. Judita Čunka, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.